Nu? Es atvainojos. Kas tur bija? Kaut kas pukšs bija. Tas ir tā, ka nav sērija vēl sākusies un jau jāliek tie pīkstuļi. Mēs bez lamāšanās. Jā, labi. Vispār jābūt tā, ka šodien varētu arī iztikt bez tiem ehalotiem, jo te jau tikai to zandartu varot noķert ar tiem ehalotiem un ekrāniem. Tā gluži nav. Zandartu var noķert vispār bez nekādiem ehalotiem. Un sevišķi, ja tā ir tumsa. Tumsa vēl nav, bet drīz būs. Edgaram jau bija capa. Maziņa. Jā, vienmēr sakot, turpināsim zandartu tēmu, bet šoreiz panākti. Edgar, ko tu tur dari tagad jau? Es kaut ko gribu pastīties, es nevaru vairāk, es esmu atkarīgs. Nu, labi, es gribu vienkārši palūrēt aktuālo tēmu, kurā pusē Es jums varu pateikt tā, man te kaut ka kas tie cilvēki ir pilnīgi atkarīgi. Viņam tā Es izslēdzu, tikko es izslēdzu. Viņš nevarēs bez tā ekrāna vispār izdzīvot. Bet tā zandarta tēma pat pa vakaru un pa tums ir faktiski tāda, ka tiešām varētu arī iztikt bez ehalotiem. Un to var darīt jebkurš. Mēs jau pagājuši gadu ar brāli man, ja atceraties, copējām Daugavā tumsā. Uz tumsiņa, ja? Tad tur tā arī bija. Nu. Vēlāk pastāstīšu, kas būtu jāņem vērā un kā labāk uz ko skatīties, lai varētu noķert zandartu tumsu. Nu, Edgar, būs? Būs. Kas būs? Zivis. Skaists saulrietis būs. Jā, es jau skatos, tev tie pilna kaste ar šitiem dzēramajiem. Dzēršana te būs kaut kāda. Jā. Tā, kad nagā ieķerās. Tas, redz, slīdiņš neasir. Un šitas iedurās. Ja tev nagā neiedurās, tad tev zivī arī neiedursies. Tā kā tas ir neasis āķis. Tā uz pirkstu nemaz nejutīs, ka viņš ir, liekas, ka viņš ir ass arī šitas te. Liekas, ka ass. Pa nagu rekā viņš tikai skrāpē nagu, tāpēc tas naks tāds sabojāts ir. Bet toties var perfekti pateikt. Nu, šitas durās. Tas ļoti būtiski. Kāpēc nav nevienas laivas? Visi ķīši zarā. To lūrīt skatās. Tā tas video bija? Kas tas tāds ir tagad? Zivtiņš! Nevar būt. Baigi lielais. Varbūt asarīts. Baslandīgs. Kas tad tā ir pa zivi to? Viens man tikko teica, ka 70. zandartu. Rīgas heks. Nu. Tāda tagad ir pilna Daugava. Pilna Daugava, un es pat zinu, kāpēc tāda ir pilna Daugava. Šito te mēs, kamēr viņš tur dusmīgs, pasties, kāds viņš ir baigais. Šito te mēs laidīsim apakaļ. Zīvi fonds. Šogad laida atkal zandartu. Kaut kādu, es tagad negribu samalot, bet gadus nelaida Rīgā zandartu mazuļus, un šogad atkal viņi bija ielaisti. Reku tu noķēri. Nu, diez vai, ka tas ir tas pats, jo tur laida mazākus. Bet, nu jā, šitādi te mazie zandartiņi ir arī ar visu sākums. Nu, ķer, Edgariņ, ķer. Jūs jau tās lielās, es jau tās mazās. Jā. Šādi tad jau es arī tā lielajā trāpās, bet dažreiz gribās nevis to lielo, bet kad ir daudz, kaut vai maziņi, bet kad daudz. Tas ir arī forši. Tā ir, jā. Tā ir.
runā, kad uz tumsu tie zandarti iznāk. Viņi, protams, kad iznāca tur nedēļu apakaļ un 2 nedēļas apakaļ un aizvakar iznāca. Bet šodien mēs filmējam, tad diez vai viņi. Šodien tāds vējš ir. Faktiski īstenībā tā ir, kad šī nakts tēmai, tumsas tēmai, zandartam vislabāk patīk, kad ir mierīgs laiks. Jo tad, un arī karsts, jā. Un tad, jo tāpēc, ka mazās zivtiņas uznāk augšā, kaut ko barojās mailīts, un zandarti attiecīgi viņam pakaļ. Tajā brīdī, kad ir drusku vējš un tāds viļņains, tad, protams, ka tās zivis ir zemāk, un līdz ar to arī zandarts zemāk. Nu, jāskatās, kā būs šodien. Jābūt kaut kādam. Kaut ko jau aiz atradīs. Tā jau nebūs, ka nebūs. Vai ne? Vienmēr vajag doties uz copi ar domu, ka būs. Ne, nu, protams, ka būs. Ehala tā jau ir. Uz ūdrīt? Jā. Varbūt uz to kolhozu bija jābrauc. Jā. Tur, kur tās 30 vai 50 laivas vakar bija. O, bet tas tak bija, zini, kas? Breksis? Jā. Tas bija breksis. Nē, tas izklausījās vairāk no pēc asaru. Ārprāts, gumija noraut. Nu, tas nu gan ir gadījums. Tas ir liels gadījums. Nu, jā. Vēl jāpagaida. Tu teici, bišķi, drusciņ pagaidīsim. Nu labi, oi! Tāds pats bija. Nu? Nu būs, vēl būs. Un tad jau vēlāk tie lielie nāks ārā. Sākumā mazie. Nu jā, viņš te viņi kaut kur staigāja. Viņi vēl dziļumā, jā. Nu, nosacīja tā, cik tur 5 metros kaut. Cik ir ūdenim grādu? 21,7. 21. 22 grādi. Vakar bija gan, man liekas, bišķiņ siltāks. Čuķ pa gramu. Tu! Kāds huligāns tur man. Tie ir Edgara episkie tičaki. Kārtējie. O, man arī bija. Ķersim tās mazās zandartiņas. Kāda vaina? Dārgais Armandiņ, lūdzu, pabīdies. Kas tad te būs tagad? Tagad bišķi pārdiepšos, jo man odi kož kājās. Viņš tev vakartērp tagad ir. Es vilkšu vakartērp, jo man ir garās bikses. Tā paskaties. Man arī lielais zandarts. Jē. Es vienkārši uzvilkšu garās bikses. Nē, nu šitie, protams, ir baigie zandarti, jā. Nu šitie ir tiešām tādi zandarti, kāds te mums ir salaiduši iekšā. Tas ir tāds galīgi mazais. Tā, labi. Tu tur, ko tu viņi darīs? Varbūt sačakā vajadzētu. Jā, bet tas ir gan ir baigais. Huligāns. Baigi dusmīgi. No kāda vaina tādam zandartam? Nu, protams, ka zemmērs. Un mēs noķersim arī mēru zandartu? Noteikti. Būs. Bišķiņ jāpagaida. Tā jau ir. Lielie čipošanai. Jā. Ir jau parādījušies pirmie noķertie zandarti, kas ir pagājušo gadu čipotie. Pagājušajā mēs par līdekām runājām. Ja nemaldos, tad jau ir 2 zandarti pagājušā gada noķerti. Zandarti tumsā iznāk praktiski tajās pašās vietās, kur pa dienu varētu ķerties arī līdekļi.
Tikai tā starpība, kad, protams, ka jābūt blakus ir lielam dziļumam. Kartē arī, ko te var redzēt. Te ir lielais dziļums, un te mēs sēžam jau 3 metros. Un zandarts var vispār būt tur pie pašām zālēm. Iet, ja. Praktiski pietiek ar dziļumu karti tikai. Neko man nemaz vairāk nevajag. Bieži vien ehalotā nemaz tur nevar redzēt. Protams, ja viņš ir daudz, tad jūs viņu redzēsiet ar ehalotā, bet viņš ir piespiedies pie... Pietiek ar to, kad dziļumu karti. Paskatīsimies šito. Tagad tāds jau, kad tā kā varētu būt, un tad jāskatās, nu, kad viņš iznāk. Jo parasti ir tā, ka nav tā, ka viens zandarts. Kad ir iznāciens, tad viņš ir aktīvs un tad viņš ir vairāk, pusstundu vai 40 minūtes. Atkarībā, cik ir tā diena veiksmīga vai vakars veiksmīga. Šito mēs tagad pagaidīsim un, ja nebūs, tad braukt kaut kur citur. Jā, tā jau redz, kad mēs vienkārši varam, izmantojot dziļumu karti, apskatīties. Te arī ir tāds riktīgi sekls, jā. Tā var arī meklēt tās vietas. Savā laikā jau tā arī tieši arī visas tās vietas tika atrastas. Skaties pēc dziļuma kartes, kur ir liels dziļums un sekls, kur pienāk pie zālēm, tur arī meklē zandarti. Šitie te visi tādi. Baigais satelīts tā te pilnīgi. Man arī patīk. Klausies, bet tie zandarti maziņie pat ir pazaduši. Jā, varbūt jābrauc kaut kur vēl paskatīties uz citiem rajoniem. Tas vietas jau Daugavā īstenībā ir daudz. Tirinās! Tā kā asars ir. Varētu būt arī asars, jā. Tas vispār. Točni. Man likās, ka tīriņš savādāk. Nu labi, arī asarītis paņēma 4 colu gumiņa. Kas tas tāds bija? Nu! Īstenībā interesanti vasarā, sevišķi, kad ir riktīgi silts, tad vasarā asari ir arī pa nakti ķērušies. Tas ir baigi interesanti. Tagad gluži vēl nav nakts, bet tā arī var būt. Tieši vasarā novērot. Tas bija laikam iepriekš, kas arī tirināja asars. Nu, jā. Nu, kur mums ir tagad priekā? Priekā. Es domāju, ka mums jāizbrauc uz slepeno ostu. Mēs labāk uzvilksim pa tumsu tās vestas. Tumsā labāk tomēr ar vestas braukt. Mazums kā var būt. Pieķerās metrīgs zandarts un no priekiem izkrīt no lājus, piemēram. To vismaz vesta. Tu no priekiem izlic no lājus? Iekrita gan arī ūdenī no laimes. Labi, braucam. Nu, neķerās mums pagaidām. Kamēr mēs gaidām to zandarta iznācienu, es domāju, ka jāparunā par piekabēm. Kā izvēlēties piekabu un ko vajadzētu ņemt vērā. Esam pie Ginta, viņš kaut kur šeit ir, tūlīt mēs viņu dabūsim rokā, un lai viņš izstāst, ko ņemt vērā, varbūt kaut kādas kopšana, varbūt kaut kādas drošības lietas. Nu tā, tas mums viss, mums laivotājiem būs noderīgi. Pastāst tad, kādas piekabas būtu jāizvēlās? Ir tā, ka copas laivām, ko es ieteiktu, ir, nevis ko es ieteiktu, ir 3 veidi. Ir tā tad klasiskā, kur ir ruļļi pa vidu un atbalsta ruļļi. Tas ir viens variants, tad otrs variants ir, kur laiva guļās uz dēļiem. Un trešais variants, kur ir tā kā ruļļu bloki, ir dēļu piekabi, pieņemsim. Tā ir šāda tipa vai šāda, kur tur. Tāda ir, šeit mums ir tādas maziņas, bet viņas mēdz arī būt lielas ar tiem dēļiem, kur nāk laiva. Tātad pluss ir tas, pārvadājot
Laiva ļoti stabili stāv. Nu, nav nekādas kustības, nekas. Tas ir pluss viņā. Mīnus, ja iet runa pa lielām laivām, ja, tad ir vajadzīgs labs slips, lai uz viņas varētu uzbraukt ar laivu virsū, tad viss ir kārtībā. Un pluss ir tas, ka var tiešām uzbraukt uz tiem dēļiem. Neiet runa par šo mazo, bet iet pa normālu izmēru. Bet Latvijā slipiem tā ir, kā ir. Ja mēs būtu Amerikā, nav vispār jautājumu, ņemam dēļu piekabu, visur ir labi slipi, braucam virsū, viss ir kārtībā. Ja tu gribi aizbraukt uz kaut kādu ezeriņu, kur slipa nav, tad atkrīt. Dēļu variants atkrīt, tad ir variants vai nu ar ruļļiem pa vidu, tā klasiskā tipa ar atbalstiem vai nu pilniem ruļļu blokiem. Pastāstīšu par to klasisko ruļļiem pa vidu. Kādi plusi, kādi mīnusi. Tātad pluss ir tāds, ka vienalga kādos apstākļos to laivu virsū ar vinču dabūsi. Nu, vienkārši galvenais purnu klāt un to laivu uzvilks un nolieksies vēl tā šūpolīt un viss notiksies. Mīnusi ir tādi, kad atbalsts sanāk laivai tikai uz laivas vidus, kad viss svars ir, kur ir atkarīgs no ražotāja, var gadīties arī, ka ražotājs nav paredzējis, ka tā laiva tiek tā transportēta, ja? Un sanāk tas svara sadalījums ir īsti manā skatījumā nebūtu pareizi. Vēl kas ir, pieņemsim, alumīnija laivu, arī tu pats teici, ka tev, pieņemsim, ruļļi sabojājušies ir, ja? Tev sanāk tā, ka tu velc pa tiem ruļļiem, alumīnija laiva, tev ir alumīnija laiva, tas ķīlis tos ruļļus sagriež. Nopirkt no ražotāja tādus ruļļus, ko alumīnija laivas nesagriezīs, nav iespējams. Mēs piedāvājam, mums ir viens meistars, kas viņus virpo, ļoti dārgs materiāls, izturīgs, tad viņi funkcionē. Un tad arī ir jau pēc pieredzes jau 5. gads iet un viss ir kārtībā. Nu jā, kur ir šitās te, man ir šitā te piekaba, un es esmu laivu izvilcis 30 cm dziļumā, tā, ka tur riteņi līdz pusē. Un tik tiešām viņš tā uznāk augšā un, principā, pasakt ar tiem grunteņotājiem, paiet drusku malā vai drīkst ielaist, un es savu laivu ielaidu pilnīgā džungļos. Nu, kā tikai tu vari drusciņi tikt pie tā ūdens. Ko es gribētu pastāstīt par šo laivu, kā pieregulēt viņu? Baigi daudz klienti kļūdās ar to. Šie riteņi, viņi nav jānoslog. Ir tā, ka uzbrauc laivu virsū un, lai pieregulējot, šie riteņi tikai atbalstam. Nevis, lai ritīgs laivas svars gultos virsū. Tādī brīdī vairs nestrādās tie vidusruļļi. Šie ir tikai atbalsts, lai laiva pārvadājot nekustās. Aha. Tas ir labi, jā, jo es arī no sākotnēji domāju, ka viņš ir tā kā laivas svara noturēšanai. Bet, vēl ko par šo piekabē izvēloties, noteikti es ieteiktu kā papildu opciju uzlikt laipas pa vidu, jo te, lai uzvilkt laivu, tev ir jāatnāk līdz šejienei. Tā ir, jā. Un ja tu gribi ar sausām kājām to izdarīt, tad te obligāti jāuztais platformiņi. Beigsies to, ka iekustīs ūdenī. Vai arī tev ir tur tā kā jābūt balansā. Apmēram katru reizi šitā ir. Tā ir, jā. Tur pēc smagas copes dienas citreiz ir tā, ka tur var arī iekrist. Kas ir pluss, ja? Tas ir, kad ir atgāžami lukturi, tā, kad laiž laivu iekšā. Bet ne visās situācijās tie lukturi būs ārā. Ja tev ir pieņemsim stāvs krasts, tad tas lukturs, lai tu ievilkt un ielaist un izvilkt laivu, tas lukturs tāpat būs zem ūdens. Un tie standarta lukturi, tā ir mūžīga problēma pilnīgi visiem ražotājiem. Tas ir pēc pieredzes tie 2 gadi un met ārā maina viņas. Šobrīd šie ir standarti, te arī tā arī būs, ka ilgāk par 2 gadiem viņi normāli nefunkcionēs. Ja? Tas ir arī tādā gadā, vienalga, vai viņš slīcina vai neslīcina? Ja neslīcinās, funkcionēs, bet nebūs tā, ka tu viņas nenoslīcinās. Būs reizes, ka tu viņas 100% noslīcinās. Izmantot piekabi, ka tu nekad nesnoslīcini tos lukturs, tā nemēdz būt. Un tādā brīdī, kā tu viņas sāc slīcināt, tā ir 2 gadi un finišs ir. Risinājums ir LED lukturi. Un arī šīm piekabēm pasūtot var uzlikt tos LED lukturus. Var arī sagaidīt tos 2 gadus, kad viņi nobeidzās, un tad ņemt tos LED lukturus var dažādi, bet ar to ir jārēķinās, ka tā ir vienmēr mūžīgā problēma. Pilnīgi visām piekabēm, visiem ražotājiem. Tīri vienkārši laižot iekšā laivu ūdenī, tad, ja mēs tur tie lukturi slīkst, vai ir kaut kāda nozīme, ka mēs viņus atvienojam no elektrības? Vai? Jā. Ja tu gremdē, ja tev ir tā, ka tev ir lukturi ārā, viss ir ideāli apstākļi, tu vari nestepselēt, bet ja tev ir lukturi būs ūdenī, vajag ņemt to stepselu ārā. Jā. To vajag. Principā tam vajag pieiet tā, ka katru reizi, kad laižat iekšā, stepselu izraujiet ārā no mašīnas.
mans favorīts ir no piekabēm, kas paredzētas ir copes laivām, ir noteikti šāda tipa piekaba ar ruļu blokiem. Dažādi, kā kurš ražotājs viņus sauc, šitas saucās multirulli. Ja? Tātad pluss ir, var uzvilkt jebkādos apstākļos laivu, arī no zemes, no zāles tu var uzvilkt laivu. Tāpat, jo arī šeit padodās, šeit tās šausmīgi daudz tās regulācijas un velkot to laivu, tie ruļi pielāgojās tam visam. Tātad pluss šai laivai ir, var jebkādos apstākļos uzvilkt laivu, tad ir tas, ka ir daudz, šī gadījumā sanāk ļoti daudz atbalsta vietas. Tā laiva netiks bojāta, ja? Sanāk liels laukums, uz kā gulstās tas svars. Ļoti viegli ielaist. Ar šo piekabi ir jāuzmanās ar to, ka uz slipa nekad nedrīkst kabināt vaļā sakabi, jo laiva var noslīdēt. Ja? No citām piekabēm gan ruļu, gan dēļu tā nenotiks. Ja? Šī gadījumā tas var notikt. Bieži tas gadās. Ja? Viņš viegli iet. Ļoti viegli iet lejā. Šeit ir pluss, te ir tie LED lukturi. Ar LED lukturiem ir tā, ka manā pieredzē vēl neviens nav nobeidzies. Ja? Bet cik ilgi viņi kalpos, viņi nav tik sen, kad viņi sāk lietot, cik ilgi viņi kalpos, to mēs redzēsim. Bet šitas ir tāds labs variants. Tad šeit ir viena laipiņa, bet es ieteiktu visu šito daļu nolikt ar šitādām laipiņām. Un tad līdz ar to laivu laižot, velkot, tu vari ērti pārviet. Šitas platums pieteikams, lai tu ērti darbotos un neiekristu. Vēl ir, ko es nepateicu, kad ir pa vidu ruļi un šāda tipa. Šeit, kad piebrauc laiva, sevišķi, ka vējš, viņi pat iecentrējās. Tev kā tikai aptuveni dabūt. Piekabēji, kur ir tie ruļi pa vidu, tev ir lielā vējā, tu pats esi ņēmies, tu zini, ko tas nozīmē. Šeit ir kaut vai šķērsām punis, tik tu sāc vilkt un viņi visi iecentrēsies. Un te arī šī gadījumā nav vajadzīgi nekādi vadīklis, nekas nav vajadzīgs, viss te ir pārdomāts. Parunājam vēl par drošību un tādām lietām, lai nesanāk opā, lai neliekt pīkstuļus, ja? Lai kaut kādu brīnumu nesanāk uz ūdens vai uz ceļu transportēt, kādi tā ieteikumi? Viens no galvenajiem ieteikumiem šis mezgls. Tātad šī ir vinča, ar ko tiek uzvilkta laiva. It kā šeit visi stingri, nekur nekas nepazudīs. Bet ne pa velti šeit ir tā ķēde. Šim konkrētam piekabas modelim ir ķēde, ar ko var papildus drošību uzlikt. Ja nav šādas ķēdes, tad kaut vai parasts strope vai ir, pieņemsim, tie ātrie stiprinājumi, ko var pieskrūvēt pie piekabas, bet noteikti jābūt šeit ir papildus drošībai. Pēc pieredzes šis nav drošs risinājums, ka tikai uz viņš var attaisīties, un man tā arī ir bijis, un laiva var nokrist. Tā kā šeit vienmēr jābūt ir drošībai vēl vienai. Tad ir tātad pilnīgi visos gadījumos šeit papildus drošība, un stropējam laivu arī aizmugurē. Ideāls tas stropēšanas veids ir, lai nav tā, ka laivu velk uz kaut kā šķērseniski uz priekšu vai uz aizmuguri, bet vertikāli uz leju. Nevienmēr tas izdodās, bet to vajag mēģināt. Vēl ir, tie risinājumi ir, pieņemsim, viens no tādiem, man tagad par rokai nav lielais, bet mazais, šitas gan nederēs aizmugurē šeit kā priekšā kā drošība, bet aizmugurē šādu piestiprina pie piekabas, augšā izdomā laivai kaut kāda cilpiņa vai ko aizkabinas, piestropē un viss ir kārtībā. Tas ir kā risinājums. Tātad priekša, aizmuguri, divi stiprinājumi, vai nu pāri ir strope, vai nu katrā pusē pa vienam. Te ir rokas bremzes, redzu. Jā, tātad šī piekaba ir ar bremzēm, šī ir rokas bremze, tad viņi ir novilkti, šitā viņi atlaiža. Ieteiktu šāda izmēra laivām noteikti vajag piekabas ar bremzēm. Mīnus ir tāds, ka ilgtermiņā būs lielāka izdevuma uz piekabas apkopi, tā ir tomēr bremžu sistēma, bet drošība ir galvenais. Tā kā noteikti iesaku tomēr ņemt ar bremzēm lielākām laivām. Tādām laivām, kas ir mazās laivas, tur ar 20 zirgspēkiem, ar alumīnijas vai stikla šķiedri, tur nav tik svarīgi, jo tur tā inerce nav tik liela. Tur tas neko neietekmēs. Vēl viena lieta, kas ir obligāti bremžu piekabēm, tātad šim ir jābūt pie mašīnas piestiprinātam. Vai nu apkārt piekabas āķim, vai nu ir speciāli stiprinājumi, ir caurumiņi, kur šito... Tas ir tā, ja atnāk vaļā šis no ābola nolec nost, tad šī ir drošība, ka piekaba pirmkārt novilksies bremzes, un otrs, ka piekaba paliks. Skaidrs. Tad ir vēl viena lieta, kas jāņem vērā, ko es ieteiktu vienmēr šo
ar kaut kādu kontaktlīneri vai kaut kādiem to pašu VD40 vienkārši sapūst. Jo šī ir tā vieta, kur ātrāk pazūd kontakts, nosūbē kaut kas un vienmēr te ir pirmais čakars ar piekabu, kas parādās. Tātad kontaktlīneris, tas ir, kas attīrīs to kontaktu. Un pēc tam ir, lai nerastos tas zilais, šeit vēl ir arī eļļiņi jāuzpūš. Ko noteikti ieteikt neaizmirst, tas ir saeļļot vienmēr piekabes to āķa ābolu. Vai arī iepūš šeit eļļiņu, tā paša VD40, tā ir perfekti, viņi vienkārši iepūš iekšā un lai viņš visu laiku ir saeļļots. Tas tomēr ir metāls pret metālu un lai viņš sauss būs, nebūs labi. Mēs ķeram zandarts un mums neķerās. Ko lai dara? Jūs droši vien nemākat. Tas ir iespējams. Jā, nu interesanti. Nu, nav tā kā gribējāt, ka tur daudz tie zandartiņi tagad būs. Tā jau varbūt, ka nemaz nevar bez tiem ekrāniem. Mēs jau varam nolikt novelt visu vainu uz lielo vēju. Tāds vējš, protams, ka nav labi šai tēmai. Es domāju, mēs atradīsim. Mēģinās vienkārši vairākas vietas. Un var jau būt, ka vēl vēlāk iznāks. Tagad ir kaut kādi 11, 30. Varbūt, ka iznāks vēlāk. Tā kā. Nu, reku jau cop. Kas tev tur bija? Vai nu gar to baļtīt nogāja vai kā? Zini, kas tas ir? Un tagad man liekas, ka tas ir asars. Maziņš. Nē, asars jau tas nav maziņš. Bet asars tas ir, ja? Nē, tas ir beidzot, mums ir draugs zandartiņš. Kur tu mums kādu gaismiņu iet? Tā mēs te priecājamies par mazām zītni. Maziņu. Es viņam piemetu tā kā līdeciņai pie pašām zālēm piemetu. Nu, baigais, klausieties. Nav jau 70 centimetri, ir kādi 37. Nu, čau. Jā, nav tā, ka uz metienu šodien. Labi, mēģinām vēl. Šito riktīgi pie zālēm piemet, kamēr krita, bum. Kas jums te bija tā gaismā? Kas tev tā pa brakaņi ir gaisa? Šito zaķos var laist. Kas jums te bija tā gaisma? Vai reku pasties? Var iet uz nakts medībām. Te var apsīties, kur gaisma ir. Eju, bet tieši. Lampiņas var skatīt. Nē, bet gaisa šitās... Nu, nu, ko es metu iekšā. Tagad var tieši gar zālīšu malu novilkt. Šitā te zandarts pievilināt. Varbūt. Starp citu, vakar mums arī bija ieslēgta gaisma, tā kā man tas lielais pieķērās. Varbūt viņš tiešām bija atnācis uz gaismu. Jā, bet šitā ir labi, šitā man patīk, ka tieši leipenītes var redzēt tā kā dienā. Есть? Он там? Да. Redzi, kas esam, ne? Vispār jau ir aizdomīgi, kam tev tāds gaismas vajadzīgs. Aizdomīgi. Kā tu domā, kam tas ir? Tā ideja ir tāda, ka ja mums ķertos tā kā mēs gribējām un kā vajadzētu būt, tad
pārsvarā jau šajā tēmā ķer ar viegliem svariem. Tur 7 grami, varbūt 4 grami, gumijas nelielas. Nu, tur visādas, jā. Šitā jau tāda liela, kurai pat ir stingers klāt. Te 3-4 grami. Nu, šodien šitām te arī noķēra. Tādas maziņas, šitie pigleti. Nu, galvenais, lai viņa aktīvi spēlētu. Aktīvs, jā, tā kā traktors. Ja tādas vislabākās ir. Ka tomēr tam zandartam vajag, lai būtu tas kairinājums un viņš skrien pakaļ. Nu, tā kā droši citreiz var pat 3 gramus tur. Pat šoreiz man nav tāda svari, bet ir arī, kad riktīgi, kad karsts ir, tad viņš riktīgi tur 20 centimetros ir. Jo šajā tēmā zandarts var būt, nu, tur, teiksim, metrā, 20 centimetros, pusotrā metrā, nu, sekli ļoti. Nu, tad attiecīgi arī vēl ir otra kategorija voblerīši. Nu, principā visi šitie orbita kategorijas. Nu, bija man copi šodien uz šito un uz šito. Tas ir Strike Pro, tas ir Zibaits. Šitas ir Zibaits, bišķi dziļāks. Te kaut kur viņam bija arī šitie tere, kur tad te ir? Tad te viņš ir. Jau tad te viss ir. Nu, šitāds arī. Bet nu, tas jau ir tāds dziļāks. 2 metri citreiz. Nu, tā. Nu, vēl ir tas nosacījums, lai tas zandarts būtu iznācis baroties. Šonakt viņš pagaidām nav iznācis. Mums pat nācās uzvilkt siltākas drēbes, un ja pašiem ir tā vēsīgi, tad arī zandartam droši vien, ka nav. Pareizāk sakot, zandartam jau viss ir kārtībā, bet nav seklamā mazās zivis. Nu, tāda situācija. Bet nu, mēs nepadosies. Edgar, ko tu saki? Protams, ka nepadosimies. 70 vēl būs? Nu, varētu, jā. Nu, jā. Tālūk. Jā. Nu, labi. Turpinam. Kā saka, nakts mums ir gara šodien. Tāpēc pastāstīšu par makšķeršanas karti un manu copu aktualitātē. Tad īsumā atļaušos nolasīt. Uzsākt Kaņiera ezera, Rāceņu ezera, Svētupes un Jaunupes upes posmos makšķerēšanas liceņu tirdzniecību. Kā arī mainījusies licencētās makšķerēšanas kārtība Lādes ezerā, Salacas posmā Salaca 1 un Salaca 2, Āsteres ezerā, Viešūrā, Kaņiera ezerā un Saukas ezerā. Ieviest licencētā makšķerēšana Svētupes upes posmā un Jaunupē, Limbažu novada administratīvajā teritorijā. Labrīt visiem, jā. Lai sakotu līdz aktualitātēm, skaties manu copu aplikācijā un arī Facebookā. Tur būs visi jauni. Un tālūk. Vai ne, Edgar? Kās valkās? Jāsaka, pavēsa nakts iestājusies ir. Rudens jau tūlīt būs mums klāt. Nu? Jā, rudens klāt gandrīz, bet vēl ne ļoti. Bet rudenī būs ļoti interesants sacensības. Predator Cup Riga. Visi laipni aicināti, mazliet jauns formāts. 3 līdakas, 3 zandarti, 5 asari. Asarīšiem mazliet samazināts izmērs, lai būtu interesanti dalībniekiem, kas varbūt nav vietēji, lai viņi var dabūt arī punktus vairāk tabulā. Bet arī tie 20 centimetri asarīši var būt diezgan viltīgi, jo ar tiem var nepietikt. Jo, kā zināms, sacensībās
lai uzvarētu, jā, tie ir lielas zivis. Un līdz ar to Datumi? 8. līdz 10. septembris. Nu, es ko varu pateikt? Es ceru, ka ķersies labāk kā šodien. Es ar tā ceru. Bet noteikti ķersies, jo kā jau katru gadu septembrī ir ļoti labs laiks. Gan sacensībām, gan zivju ziņā, ķeršanas ziņā. Rudens tuvojās, bet vēl nav augsts. Tā kā visu laipni aicināts. Nu, skaidrs. Man liekas, ka mums vajadzēs vēl vienu dubli šitām visām pasākumām. Maģiski. Vēl viens dublis. Jā. Nu, saki. Ko es varu pateikt? Visi tagad gaida, ka es pateikšu kaut ko, un tad tās zivis parādīsies. Ka jums būs tie lielās ekrāna arī. Tajā ekrānā nav, šitajā nav. Un īstenībā arī nav nekāda zivis. Viss ir kaut kur... Citur. Nu, mēs jau redzam, ka viņas ir aizgājuši gulēt. Te jau ir, kur rīta gaismiņa nāk. Tas arī vajadzētu aiziet gulēt. Jā. Droši vien, kad citreiz ķersies labāk. Pilnīgi noteikti. Ar labu nakti. Tas būs. Bet tā, ka toķis deguns un rokas salas. Nu, Nu, jā, es to saku, vēsts, riktīgi vēsts. Nu. Tas ir